tā, sakarā ar to, ka šī ir talanta fabrika, nevis kaut kāda vienkārša fabrika. Jums ir arī papildus nodarbības, kuras šātad notiks arī vakar. Nu, nē, jums vienkārši vajag turētiņas rokās, jums vajag turēt rokās. Satvērēs vienkārši vaļā un turētiņas. Es teicu, ka Anna ir ideāla deja un nekādas problēmas ar Anmariju nav. Bet daudz to ne to noliedza. Un Anmarija jābūt ir centrā un visiem ir pa Anmariju jādod. Un man ir tā kā... Anmarija... Es teju, kur atties, es Džeksons! Vot, šī par šito var aizgāja, ka tu esi Džeksons, tieši tā. Un, bet tu tiešām tā domā, ka es tā tik labi deju? Nē, es tiešām domāju, ka tik labi, un man te vēl pāris jaunas soļi, man vēl ir Anmarijai pāris jaunas soļi. Es nebūšu tās kā Šons, esmu labais skolotājs. Ēdzēt, pirmais piemērs ir tas, ka es jums atļauju savas stundās dzert alu. Usā! Un lēnam, bišķi šā te, jo? Usā! Tu! Usā! Lai tā, lai šī rītī atšaut, jā! Aiziet! Lēnam! Usop! Un tad ir vēl šā te, šā te, jo? Šā te? Usā! Te arī var, jo? Anmarī, tas ir galvenais steviem atiesis. Aiz! Vai galva pa zem, nevarumā! Mēģi! Es biš pa hārdu aizgāju. Kustamies šitā un kustamies tā! Kas ar tevi, mana Marija, ha? Kustamies šitā un kustamies tā! Pusā, ejo! Pusā, ejo! Tā! Negribas kustēties tā un tā! Negribas kustēties ar Marieņu tā! Bet tā, šitā teicībā klimenā un jotu, lai jūs jūtāties na ūrā! Es domāju, ka Anmarija pierādi to, ka viņa ir ne tikai Michael Jacksons, bet double Michael Jacksons! Tiek, ja būs balsēt par viņu, ja viņa nebūs pirmā vieta, viņa... Atiem redzot, mans darbs nebūs pilnvērtīgs, čau!